17. oktobrī Daugavpils pilsētas domes konferenču zālē norisinājās seminārs dzīvokļu īpašniekiem un daudzdzīvokļu māju vecākajiem. Pasākumu organizēja Daugavpils dzīvokļu un komunālās saimniecības uzņēmums un valsts finanšu institūcija Altum. Tēma – dzīvojamo māju energoefektivitātes projektu īstenošanas iespējas Daugavpilī. Jāsaka, ka renovēt savus mājokļus Daugavpils daudzdzīvokļu mājās dzīvojošie īpašnieki nesteidzas. Renovētās mājas ir uz pirkstiem saskaitāmas. Pilnā renovētās mājas bija 6 mājas, bet ir dažas mājas, kuri daļa energoefektivitātes bija, un pēc tam viņi izmantoja vēl daļu energoefektivitātes, un principā viņi sasniedza pilnu renovāciju. Visas šīs mājas tika renovētas ar pašvaldības atbalstu. Altuma programmā, kas paredz sekt pusi no izdevumiem Daugavpilī, mājas pagaidām renovētas netika, taču 2 mājas jau sadarbojas ar valsts finanšu institūciju un drīzumā uzsāks remonta darbus. Kopumā Latvijā Altuma līdzfinansējumu saņemšanai iesniegti 403 projekti, 152 mājām finansējums jau ir piešķirts. Speciālisti un renovēto māju iedzīvotāji apstiprina vienu faktu – ekonomija par siltumu apgādi ir 45% līdz 50%. Papildus rodas arī iespēja pašiem izvēlēties apkures temperatūru, bet teiks fasāde kļūst sakopta un skaista. Arī dzīvokļu cenas šādās mājās vidēji ir par 30% augstākas nekā identiskās nerenovētās mājās. Ja Eiropa dāvina naudu, tad mūsu iedzīvotājiem jāmēģina šo naudu tātad dāvinājumu paņemt, piedaloties ar savu līdzfinansējumu. Jo principā ir ļoti pozitīvi piemēri, kad diezgan ātri atdod šo kredītu no uzkrājuma fonda, bet iedzīvotājs saņem labu mājokli, siltu, kur nav pelējumu, kur ir silti, un arī apkuras maksājumi ir minimāli. Un principā, cik mēs runājam ar visām mājām, kuri jau šo ceļu izgājuši, viņi ir apmierināti. Seminārā iedzīvotājiem stāstīja par procesa posmiem, nepieciešamām procedūrām un prasībām. Dzīvokļu īpašniekus un māju vecākos vairāk interesēja jautājumi tehniskā puse, materiālu izvēle un siltināšanas tehnoloģijas. Daudz dzīvokļu dzīvojamām mājām jau tipveida ir risinājumi, tipveida projekti. Cerams, ka iedzīvotāji tomēr sapratīs, ka pilnā renovācija, energoefektivitātes paaugstināšana kompleksā viņa parāda labāko rezultātu, un to var sasniegt, dabūt finansējumu no Altuma. Visus jautājumus par renovācijas iespējām var uzdot organizācija, kas apkalpo jūsu māju. Daugavpils dzīvokļu un komunālās saimniecības uzņēmums soli palīdzību visu procedūras jautājumu risināšanā. Dzīvokļu īpašnieku uzdevums ir pieņemt lēmumu kopsapulcē. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.